Re, viss ēters ir te! Rīgas dzemdību namā, kur nāk pasaulē katrs trešais mazulis Latvijā, pērn piedzimuši 5866 bērni, un tas ir par 474 vairāk nekā gadu iepriekš. Šādu mazuļu pieaugumu skaidro ar stingrajiem Covid laika noteikumiem, to skait grūtnieču, dubultu testēšanu un dzemdībām izolatorā, ja sieviete bijusi Covid pozitīva. Prioritārā pacienta drošība ir atmaksājusies. Plašāk Aija Kinca. Bērnu Latvijā dzimstības līmenis turpināja kristies, bet Rīgas dzemdību namā notika par 449 dzemdībām vairāk nekā gadu iepriekš. Analizējot šo pozitīvo statistiku, dzemdību nama vadība to skaidro tieši ar Covid laiku un nopietnajiem drošības nosacījumiem. Mēs to skaidrojam ar to, ka pacienti ir izvēlējušies mūsu dzemdību palīdzības iestādi kā drošāko, it īpaši arī šajā Covid laikā, kad mums bija šīs atsevišķās plūsmas un nodrošināt aprūpu tieši epidemioloģiskām drošībām atbilstoši un pacientu drošības pratcībām atbilstoši, ka varbūt tieši tāpēc pacienti izvēlējās mūsu iestādi. Pērn šeit dzemdēja 86 Covid pozitīvas sievietes, šogad gada 1. Ceturksnī jau 141. Tajā pat laikā neviena pozitīva dzemdētāja nav ar vīrusu inficējusi kādu citu, jo pat iestājās slimnīcā pa citām durvīm un visā uzturēšanās laikā tadās izolatorā. Šie izolātori savulaik tika būvēti tieši šādām vajadzībām un nekad līdz šim nebija izmantoti. Tur bija citas struktūra vienības ierīkotas un šitas bija tā kā kulaks uz acis. Mamma ar pozitīvu Covid testu jeb aizdomām kontaktpersonas, kad šie reģioni tuvākie un pierīgs reģions ir īpaši šādas pacientes nehospitalizēja, bet visas novirzīja pie mums. Mums jebkurš pacients ir gaidīts ar vai bez Covid un tā kā, tāpēc mums šis skaits ir liels un pagājuši, kad mēs aprūpējām vismaz piekdaļu no visām valstī Covid pozitīvām dzemdētājiem. Šogad noteikti šis skaitlis ir vēl lielāks. Otras bēbīšu bumu iemesls esot pieejamā epidurālā analgēzija, kas pēc noteikuma izmaiņām tagad pieejama lielākai dzemdētāju daļai. Kad arī paplašinājušies valsts apmaksas iespējas, es teiktu, ka mums ir viņi ļoti pieejami, jo tā ir mūsu ikdiena. Tas nebija nekas īpašs, mums nebija nekas jāpārkārto. Un mūsdienās dzemdību atsāpināšana pacientiem ir ļoti svarīga. Tā ideja, ka viņi ir pieejami un tenī brīdī, kad sāp vairāk nekā tu esi gatavs ciest, tas ir ļoti humāni. Pērn valstī notikušas 17209 dzemdības, kas ir par 120 mazāk nekā 2020. Gadā. Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.